Re, viss ēters ir te! Arhitektūras un mediju centrā HDV 6 šodien notiek mūzikas klipa filmēšana. Tā ir Katrīnas Gupalo jaunākās dziesmas rezistants jeb pretošanās video versija, kas top kā atbalsts Ukrainai traģiskajās kara dienās. Dziedātāji atklāja, ka tā ir arī viņas sirdsbalss, jo no tēva puses viņa pati ir ukrainieta. Es raudāju, un trešajā dienā mans draugs Andrejs pateica, Klau, tā neies, dari kaut ko. Es apsēdos un uzrakstīju dziesmu, un es esmu ļoti pateicīga Andrejam par to, jo tagad visas šīs emocijas un bailes un negācijas ir kaut kādā virzībā aizgājušas no tā. Es ļoti ceru, ka būs kaut kāda jēga. Dziesma skan trīs valodās – ukraiņu, krievu un angļu. Un to izpilda aptuveni 40 mūziķi no Latvijas, Lietuvas, Ukrainas un Krievijas. Lai cik miljardus tu negāstu ārā, lai cik lielas armijas neveidot, lai kādus pārspēkus, bet kad tu paskaties tajā vieniniekā, tajā ukraiņu acīs, tur ir kaut kas tāds, kas ir ārpus šīs pasaules. Un tas ir kaut kas tāds, ko es šajā brīdī mācos. Es nekad nedomāju, ka kaut kas tāds varētu notikt ar mani. Mums ir jābūt ar viņiem katru dienu, lai arī cik ilgi tas būtu, jo tas viņiem dod. Tas viņiem dod, es domāju, spēku turpināt. Un arī viņi paliek ar šo apziņu, ka viņi nav viena, ka mēs esam ar viņiem un mums nešķiet šis pieņemam un godīgi. Esmu no Luhanskas un mani draugi, kuri pārcēlās uz Krieviju, jā, daži līdzpārdzīvo, daudzi neatrakst un nepārdzīvo. Tādēļ nezinu. Uz viņiem neiedarbojas ne mūsu asaras, ne video Instagramā un YouTubeā. Cerēsim, ka mūzika viņus spēs uzrunāt. Dziesma un videoklips tiks publicēts 16. martā. Tās autori un izpildītāji saņem to atlīdzību par tās straumēšanu un izpildīšanu ziedos Ukrainas atbalstam. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.